Rubrikā Es varu būt zaļš, tuvāk iepazīsim 12 dabas pieminekļus un teritorijas. Noskaidrosim, kā tās izveidojušās, kādas sugas to apkārtnē sastopamas un kāpēc šīs vietas ir būtiski saglabāt. Šoreiz stāst par Vedzemi klintīm, bet pirms dabas aizsardzības pārvaldes eksperts Dainis Ozols stāsta par šo dabas veidojumu, mēs skolēniem jautājām, ko viņi zina par Vedzemi klintīm. Esmu tur bijis, bet neatceros, kur tas tieši ir. Tā. No vismaz aptuveni. Pie jūras kaut kur. Kaut kur pie jūras, bet konkrēti nevar pateikt. Saladsgrīvā pie jūras tāda atsegumu smilšakmens. Jā, Vedzemi klintis ir viens no smilšakmens atseguma posmiem Vidzemes jūras piekrastē, Saladsgrīvas novadā. Jūras viļņu erozijas rezultātā, skalojoties pret stāvkrastu un aiznesot prom visus irdenos nogulumus, ir izveidojusies cieta smilšakmens siena. Šis ir viens no tādiem krāšņākajiem posmiem. Vēl mazliet, man pašam mazliet labāk patīk tur uz dienvidiem, pie zivtiņām, pie iežurgām, tas klinšu posms. Šīs klintis pēdējā laikā viņas tad kā mazliet ir noplukušas, ir īpaši tāpēc, ka tie koki ir paretināti augšā un vairs nav tik krāšņi, tā ainava. Bet pašas tās smilšakmentas sienas, protams, ir lieliskas. Un šajās smilšakmentas sienās tur var redzēt, Gan pašu to iezi, kas ir nogulsnējies senajā Devona jūrā pirms gandrīz 400 miljoniem gadu, gan arī dažādas struktūras, kas ir veidojušās gan šā ieža veidošanās procesā, gan arī jau pēc tam pazemes ūdiņiem plūstot caur šo iezi. Geologs Dainis Ozols, stāstot par Vedzemi klinšu veidošanās procesu, tās salīdzina ar smilšakmenes kārtaino pīrāgu. Pēc spēcīgām vētrām, tais posmos, kur tagad ir nobiras, tur ir arī tāds mālainu nogulumu, tāds kārtains pīrāks. Nu, un šīs ir smiltis, kas krāja uzkrājušās seklā jūrā. Nu, tā vismaz geologi šobrīd uzskata seklā tādā tūkstnešainā piekrastē, kur ir jūras paisuma bēguma straumes, viļņu radītas straumes, ir nesušas smilti. Un uzkrājuši šādos slāņos. Te ir redzams šis raksturīgais slīpslāņojums. Tad smiltis ir uzkrājušās, ir nestas pa šo jūras dibenu uz priekšu ar straumi, un tad viņas slānīti pa slānītim ir uzkrājušās tādās sērēs. Nu, tas ir līdzīgi, kā arī tagad kaut kur pa gauju pabredājot, arī var atrast tādas sēres, kur smiltis tiek nestas, un tad tādā, sākoties dziļumam, aiziet slīpi uz leju, un tur tās smiltis uzkrājas. Un zinot šo slāņu slīpumu, jo tad šeit ir redzams tas slāņu slīpums, var noteikt, kādā virzienā tās senās jūras traumas ir tecējušas. Vēl ir interesanti, ka klinšu piekāja viļņi koncentrē smagos minerālus, un tad smilts ir tāda violēti melna, ja ir daudz granātu graudu, tāds mazliet smagāks par parastajām smiltīm minerāls, tad viņas ir tādas violētas, ja ir vairāk dzelzes saturošo minerālu, tad viņas ir tādas gandrīz melnas, tādas arī tāda interesanta lieta var novērot šeit. Tie violētie graudi, tas ir minerāls granāts, tāds granāts paveic almandīns, kas koncentrējas šeit pludmalē. Dažkārt iežos atrod fosīlijas, piemēram, bruņu zivs atliekas, bet šobrīd Vedzemi klintis nav labvēlīga vieta sūku daudzveidībai spēcīgo vētru dēļ. Tā kā katra tāda stiprāka vētra, šīs klintis diezgan krietni apskalo, nobrāž nost visu, kas tur ir nobiris un uzkrājies, un arī līdz ar to arī tiem nekādiem augiem tur īpaši nav iespējas iesakņoties un augt. Un viņas, teiksim, no tāda dzīvās dabas viedokļa šīs klintis ir gandrīz tādas sterilas. Nu, cita lieta ir pludmale, varbūt netieši klinšu posmā, bet nu, tādā garākā posmā, kas ir tās diezgan īpašas biotops, kur aug dažādi reti aizsargājami augi. Nu, un otra lieta, protams, ir šis mežs, kas ir augšpus stāvkrasta, kas arī ir šie piekrastas meži ar priedēm, ar tādām piejūras kāpām, krasta kāpām, kas ir arī nu, krāšņi un vērtīgi. Lai gan smilšakmens iezis Latvijas teritorijā ir bieži sastopams, šo dabas veidojumu vērtīgu padara atrašanās vieta, kurā tas atsedzies. Lielāko vētru laikā jūras viļņi līdz pat 6 metrus augsto stāvkrastu atjauno. Jāpiebilst, ka jūras krasta kopumā, protams, ietekmē arī cilvēka saimnieciskā darbība. Tāpēc saglabāsim šo un citus dabas pieminekļus arī nākamajām paaudzēm. Iveta Švalbe, Klausa Krastiņš, Jānis Šatrovskis, Vidzemes televīzija.